Mums gāja muki. Es to vien daru. No rīta izskrien ātri, ātri. Un arī pirmajā. Un arī pirmajā, skaidrs. Labi, tad gaidam nākamo rudeni, bet patiesībā gaidam vasaru. Gaidam. Bet nu kāds vēl svarīgs temats. Ārlietu ministrs kļūst par provokācijas upuri. Tiesības sargi pārbauda kādas grāmatas izdošanas likumību. Notikumi Pēterburgā liecina par jomu, kurā latvieši joprojām ir nepārspējami. Vairāk par šiem notikumiem stāstām video apskatā šī diena vēsturē. 2001. Gadā starptautiskās nepatikšanās pēc intervijas laikrakstā Subot iekuļas aizsardzības ministrs Ģirts Valdis Kristovskis. Kristovskis sacīs, mūsu iespējamais ienaidnieks objektīvi ir austrumos. Mums ar Baltkrievi ir 80 km robeža. Eiropa uzskata, ka tur valda pēdējais totalitārais režīms Eiropā. Baltkrievi uzskata, ka ministrs tādējādi nosauc šo valstu par savu potenciālo naidnieku. Es minēju, ka mums ir bažas par Baltkrieviju, mums ir šī robeža, mums ir Krievija. Un neapšaubām mēs zinām, ka izstrādājot šāds plāns, mēs skatāmies tajā virzienā, kur potenciālie draudi varētu būt. Latvijas pilnvarotais pārstāvis tiks izsaukts uz Baltkrievijas ārlietu ministriju. Kristovskis pieļauj iespēju, ka tā ir bijusi provokācija. 1995. Gadā izdevniecība vizītkarte latviešu valodā izdod Adolf Hitler grāmatu Mein Kampf. Pagājušā naktī iekšlietu ministrijas drošības policija izdevniecības telpās Ēveles ielā 2 konfiscē 1263 grāmatas eksemplārus. Iekšlietu ministrija pārbaudīs, vai šādas grāmatas izdošana atbilst Latvijas likumiem. Mēs arī varam lēmt jautājumu par kriminālu lietas ierosināšanu vai neierosināšanu. Lai to izlēmt, protams, ir jāpratina šīs personas, kas, protams, aizņem laiku. Savukārt Latvijas Republikas krimināla kodeksā ir vesela rinda valsts noziegumi, kā piemēram nacionālās un rases vienlīdzības pārkāpšana 69. Pants. Tiesas prāvas par šīs grāmatas izdošanu bijušas arī Krievijā un Igaunijā un abās vinējuši grāmatas izdevēji. 2000. Gadā panorāmā stāsts, kas notiek nojauktās